Rietumu kultūras centra direktore Alīse Krīlova. Sagaidam lūdzu ar sirsnīgiem aplausiem. Labvakar, mīļā laiksne. Labvakar visas klātesošie. Man ir prieks, ka ir tik kūpli apmeklēts šis koncerts. Un lai arī jūs tā kā formāli skaitaties tāds Iļu ciema pašdarbinieki, bet es domāju, ka jūs patiesībā esat tāds visas Latvijas lielie profesionāļi, un kas patiešām dod iedvesmu gan dejotājiem, gan citiem dziedātājiem. Un jūsu koncerti vienmēr ir tādi skaistu dziesmu piepildīti, jestri, jautri, tādi kāds jūs esat pašas, mīļās ūdens rozītes, un tiešām, lai jums šī jubileja ir skaista, un lai mēs pēc gadiem svinam vēl kādu lielu jubileju, vai šeit, vai kaut kur citur, varbūt brīvā dabā kādreiz, jo brīvdabas formāts, man liekas, jums ir vispiemērotākais. Tā, un tagad es vēlos... Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departamentu vārdā pasniegt jums atzinības rakstu Rīgas pašvaldības kultūras iestāžu apvienības Rīgas kultūras centra Iļu ciema, Iļu ciemas folkloras kopai Laiksne un vadītāja Baibaiņa Drēvicai par ieguldījumu folkloras tradīciju pilnveidošanā, attīstīšanā un saglabāšanā sveicot kolektīvu 25 gadu jubilejā. Direktora pienākuma izpildītājs Balamovskis. Tā kā jums ir atzinība, arī ir priekšnieks. Tur daudz un svarīgu sveicēju, es esmu droši, ka zālē arī vēl ir kādi, kuri grib laiksni apsveikt. Labā ziņa ir tā, ka tūlīt varēs viņas ņemt saplosīšanai starp brīdī, bet pirms tam es jūs noinstruēšu, kas tad vēl ir starp brīdī darāms. Jā, ir arī kliņģēms jācienājās, jautri jāsarunājās un drusku jāpastrīdās par laiksnes mužīgo jaunību. Tāpat arī aicinu cilvēkus droši piedalīties laiksnes jubilējas pārbaudījuma istabā. Tur ir brīnišķīgi sagatavoti uzdevumi, jūs visus tur palīdzēs un noinstruēs. Esiet drosmīgi, ejiet un metaties piedzīvojumā. Pēc starp brīža mēs satiksimies koncerta otrajā daļā. Kas būs sadziedāšanās? Sadziedāšanās Daces Prūses vadībā. Tādēļ nekur tālu neaizklīstam, tūlīt pat jau tas būs. Bet lai starp... Es parunāšu vēl. Man pēc prieks, ka man kāds tā saka, parasti ir otrādāk. Jā, lai starp brīdi uzsēdinās uz pareizā noskaņojuma, laiksne aicina jūs visus kopā ar viņām un viņiem mesties dziesmā. Dziesmā ar nosaukumu lakonisku, lai iedzeram. Tādēļ pievienojieties un nekautrējieties, mums visiem gribās.